Ar vērienīgu šovu, kurā hokejisti demonstrēja savas prasmes dažādos hokeja veiklības vingrinājumos, pazīstami mūziķi sniedz priekšnesums un fani izmantoja iespēju saņemt autogrāfus, noslēgusies Rīgas Dinamo hokeja sezona. Es vērtēju sezonu visnotaļ pozitīvi. Tāda izpildīs ne tikai uzdevums minimālais, lai iekļūtu play-off KHL, bet arī pārvarēm pirmo kārtu. Netālu tik bijām, lai pārvarētu arī otro kārtu un mazliet viņās nepaveicās. Protams, kā jūs pēdējos cīņas redzējāt, mūsu hokeja stadio visu. Un paldies viņiem par to. Nu, te pašā laikā bez veiksmes sportā diez vai var sasniegt visaugstāko mērķi. Šogad mums nepaveicās. Nu, redzēsim, kā būs tālāk. Bet pret spēlētājiem nekāda pretenzija nav. Un to es esmu viņiem pateicis nevienu reizi starp citu. Lai viņi pasmaida, kad visi kārtībā, viņi ir labi nostartējuši, sezona bija ļoti laba. Tā kā, un šodien viņi bija, kā jūs redzējāt, ļoti tādi nu, brīvi, smaidīgi un arī gandarīgi. Lieta tāda, kad pie komandas veidošanas jāsāk ļoti ātri, agrīnā stādijā. Tā kā es varu pateikt, ka padomu un menedžments strādāja diezgan nopietni šos mēnešus. Un faktiski mūsu komanda ir jau galvās izdomāt uz nākošo sezonu. Sāksies praktiskais darbs, tā projekta realizācija, kuru esam izdomājuši un uzrakstījuši uz papīru. Kāds viņš būs realitātei, tas ir pavisam cits jautājums. Varētu teikt, ka Rīgas Dinamo tuvākajos plānos, protams, ietilps neliela atpūta. Tomēr uz sliekšņa jau pasaules čempionāts. Daļa brauks uz pasaules čempionātu, daļa atpūtīsies, daļa sāks gatavoties, jo liela pārtraukuma hokejistiem nevar būt. Viņam tāpat kā visiem sportistiem ir mazliet jāatpūšās, bet visu laiku jātrenējās. Un es domāju, ka tiklīdz nākošā treneru vārds būs jau nofiksēts, kontrakts parakstīts, katram spēlētājam tiks sagatavots individuālās sagatavošanas programmas. Neskatoties uz to, ka noslēguma pasākums notika darba dienas vakarā, līdzjutēja pulks bija ievērojams. Sagatavotais šovs darīja prieku gan hokejistiem, gan komandas atbalstītājiem. Līdzjutējiem ar to mēs gribējām mūsu faniem un līdzjutējiem pateikt lielu paldies. Un paldies arī viņiem, ka viņi ieradās tik lielā skaitā šodien, un tas viss tik ļoti lielā ātrumā sagatavots. Un es domāju, ka tas šovs ir izdevies, un mēs būsim arī šovu ziņā arī labāk un labāk. Jā, vēlējums ļoti vienkārši puišiem labi atpūsties un sagatavoties nākošajiem mačiem. Dzīve tikai sākās, hokejs tikai sākās. Un līdzjutējiem? Līdzjutējiem pirmā kārtā labu veselību un labas balss. Un priekšā stāv kolosāls emocijas.